Ar saukli Vingro svaigā gaisā šodien visā Latvijā norisinājās Olimpiskā diena. Šogad šajā sporta pasākumā iesaistījās vairāk nekā 136 tūkstoši dalībnieku no teju visiem Latvijas novadiem un pilsētām. Diena sākās ar kopīgu rītarosmu pulksten 10:00, kuras mērķis bija dalībniekus pamodināt un iekustināt turpmākajām dienas aktivitātēm. Valmierā Jāņa Deliņa stadionā uz kopīgu rītarosmi un sportošanu šogad pulcējās pilsētas pirmskolas izglītības iestāžu audzēkņi. Lai gan vēl piekdien no rīta daudz vietu vidzemē lija lietus, mazos valmieriešus tas nebiedēja piedalīties šī gada Olimpiskajā dienā Jāņa Deliņa stadionā. Šogad Valmieras pilsētas pašvaldība nolēma, ka skolu jaunieši šo dienu aizvadīs savās mācību iestādēs, bet stadionā sportos pirmskolas izglītības iestāžu audzēkņi. Varbūt, ka tā ir pirmā sastapšanās ar lielo sportu, jo dažam tā ir varbūt pirmo reizi uzkāpt uz sporta laukumu, uz futbola laukumu, uz skrejceļu, iesaisties tribīnēs. Citam varbūt tā ir ikdiena, bet tas ir tāds liels satraukums. Un ja vakar jautāja bērndārzniekiem grupiņās, vai jūs esat gatavi sportam, ja rītā lietas visas dienā vārdā teica, lietas nebūs, mēs brauksim, mums ir gumīnieki, mums viss ir. Kā brāši sportisti pārstāvot savu pirmskolas izglītības iestādi bērni iesoļoja stadionā. Kā sporta spēlēs ierasts, tika pacelts olimpiskais karogs un tad jau arī sekoja kopīga rīta vingrošana, kurai ik viens bija rūpīgi gatavojies. Svarīgi ir sākt ar pašiem mazākiem to sportu ielikt jau pašā pamatā, kas būs pēc tam varbūt kopā ar vecākiem arī viņam savā dzīvē izvedījusi šī tradīcija par sportošanu, tā kā centrs ir bērni. Pēc kopīgas vingrošanas bērniem bija iespēja piedalīties dažādās sportiskās stafetēs, mest bumbas, lekt ar maisiem, skriet un kopīgi izkustēties. Kā atzīst Valmieras vajadzirdīgo bērnu internātu vidusskolas sporta skolotājs, tad sports bērniem ir ļoti nepieciešama aktivitāte. Pēc mūsu izglītības sistēmas ļoti maz viņiem tās sporta iespējas tur divreiz, maksimums trīsreiz nedēļā. Es domāju, ka vajadzētu vairāk, jo viņiem ļoti patīk tas sports. Tīpaši, kad, piemēram, ir kaut kādas vairāk stundas pēc kārtas, kas ir viena tā pati, teiksim, dabaszinība vai matemātika, viņi vienkārši izskrien ārā, viņi jūtas tā kā brīvībā un ar lielu deksmi. Tikai vienīgais nedrīkst ļaut viņiem darīt pašvaļā. Visu laiku jākontrolē, jo viņi ir viltīgi. Viņi maz, bet viņi ir viltīgi. Ko bērndārzos baziem bērniem māca sportā? Vairāk visu caur rotaļām. Viņiem nevar mācīt, teiksim, tā kā vidusskolē kaut kādas nopietnas tur stafetes. Tāds visu caur rotaļām. Un tā, lai viņiem ir pašiem interesanti. Un skolotājiem jābūt arī radošām. Nevar tā, ka, teiksim, katru reizi vien to pašu. Jo bērnam apnīk ātri. Viņš grib kaut ko jaunu laiku. Savukārt pasākumu vadītāji uzsver, ka nākamgad apritēs jau 10 gadi kopš Valmieras pilsētas pirmskolas izglītības iestādes aizvada kopīgas sporta spēles. Līdz šim sporta svēki notika pavasarī, bet turpmāk iecerēts kopā sportot tieši rudenī Olimpiskās dienas ietvaros. Sports ir tas, kas viņu atbrīvo, kur viņš iegūst pirmās iemaņas. Tā kā es esmu no bērndārza Buratīnā pati, tad es zinu, ka mūsu bērndārzā sportam ir ļoti liela nozīme. Mums ir gan sports ārā, sports telpās, tad ir sports skolotājs pievienojās arī pastaigas laikā. Ir salīgs grafiks, kur sports pastaigas laikā katrai grupiņai kaut kādas brīdi sports skolotājs iet un darbi, lai bērni izkustētos, jo tā ir šodienas problēma, kad bērni ir mazkustīgi. Mašīna atveda, mašīna aizved, nu tad bērndārzā mēs liekam to akcentu, lai viņš ir svaigā gaisā vairāk un vairāk sportotos, kustētos un būtu. Jāteic, ka Olimpiskā diena visā Latvijā ir kļūst par jauku tradīciju. Tajā piedalās ne tikai skolēni un pirmskolas izglītības iestāžu audzēkņi, bet nereti kopā rīta vingrošanā iesaistās arī dažādu uzņēmumu un iestāžu darba kolektīvi.